man liekas, nu, pēc tam bildēm un pēc tam, kā viņš ir tajā padomu laikā, liekas tāds garlaicīgs cilvēks mazliet. Viņš jau nebija tāds impulsīvs vai tāds ļoti aktīvs dabas cilvēks. Viņš tomēr bija tāds prātīgais zemnieks. Viņam nevis teiksim, varbūt tas ārējais pārliecinājums, ja? Bet tad, ka viņš sevī izbriedina arī tā kā idejas mākslas darbam, tā viņš izbriedina arī ieceru, ka viņš kļūst tēlnieks. Bet tajā pašā laikā, kad es skatos to forumu, tas ir tik skaisti. Nu, tas ir, tu redzi, ka tam cilvēkam ir kaut kāda paralēlā dzīve. Tā bija 20. Gadsimta sākuma tendence interesēties par tēlniecību, jo tieši 19. 20. Gadsimta mijā ir tas laiks, kad mākslinieki meklē jaunas izteiksmes līdzekļus, veidojas arī zinātnes, arī filozofijas un daudz citu nozaru ietekmē, citu izpratni par pasauli un rodas jauna interese par formu. Īsts tēlnieks, kuri ļoti, ļoti interesējusi šī te formas niansētība, viņš arī tur patvērās. Tādā ziņā viņš patvērās tajā formā, viņš spēja uz viņu koncentrēties. Tāpat laikā interese par formu kaut kādā veidā sakrīt arī ar tām tendencēm, kas raksturo 20. Gadsimta modernismu attīstību. Nu, neaizmirsīsim, ka tieši tajā laikā arī Matisse pievēršas tēlniecībai, Picasso pievēršas tēlniecībai. Nemaz nerunājot par vecajiem dižgariem, kā no Rodēnu, pie kura visi brauc mācīties. Tās ietekmes, es saprotu, ka viņam ir Burdels bijis autoritāte un skolotājs, ja. Majols, ja, nu tādi, man liekas, ka tomēr tie franču līnija ir, bet viņš ir to visu spējis, nu, manuprāt, to identitāti savu atrast. Šī klasiskā tradīcija un klasiskā formas izpratne, ko, protams, iemāca akadēmija, ko iemācīja Štiglica skola, ko turpināja un saglabāja arī Rodens, kaut kādā veidā konfrontējās un organiski savienojas ar to, ko mākslinieks apgūst no citām kultūrām. Bet tajā gadījumā Zelkalnam, protams, bija ļoti spēcīga interese par Ēģiptes mākslu. Priekšstats par to, ko mēs zinām par Ēģipti, ir radikāli mainījušies jau 20. Gadsimta laikā. Un, ja tā var teikt, Ēģiptes vērtība tēlniecībā, viņa lielā mērā arī transformējās daudzu arī šo novatorisko tendenci ietekmē. No Ēģipte, Asīrija un Indija un daudzas citas kultūras, tajā laikā tomēr vēl skaitījās eksotiskās kultūras. Tas kaut kādā veidā konfrontēja ar to priekšstatu, kā tēlnieki un tēlniecība tiek izprasta Eiropā. Un tātad tās ir divas pilnīgi pretējas tēlnieciskās formas izpratnes sistēmas. Ar šo arī ir izteikts nu, tas statiskums, tas monolītisms, tā masa, kas vispār tēlniecībā ļoti interesē. Zelkalns ir bijis formas meistars. Viņš ir mīlējis formu. Ir, teiksim, ja jūs varat apskatīties šeit kaut kādās niansēs, kā pazūd kaut kāda forma, kā viņa mazliet iezīmējās, tas viss padara to, protams, to skulptūru. Viņa ir tāda atturīgi, asketiski tā forma ir veidota, bet tajā pašā laikā tajās nelielajās niansēs. Jūs paskatieties, kur te ir, kā iet tā bikšu, stara, ja? Kā viņi tā kā pazūda, bet tad viņi te mazliet tomēr parādās kaut kur vietā. Un tas ir tik ļoti jūtīgi uztaisīts arī tā kurpju zoles maliņa vienā vietā uzdzirkstī un atkal pazūd. Kā ir viņš tukšums risinājis? Nu, tas ir vienkārši apbrīnojami, patīkami skatīties man kā telniekam.
tā jau ir tā pati forma, un forma jau ir nu, apskatām no vairākiem viedokļiem. Protams, tā ir masa, nu, tas monolītisms, tas kodols, bet tā jau, protams, ir arī virsma, un tā ir faktūra, un tas ir tas, ko Zaļkalns arī savā rakstā tēlnieciski būtiskais raksturoja, kad ir šis nu, materiāls, pirmkārt, diktē savus noteikumus, bet arī forma diktē savus noteikumus, šie uzdevumi, kurus jūs kā radošs cilvēks izvirzat tam, un tas Zaļkalna darbos ļoti labi parādās. Un es domāju, ka tā formas, tā izteiksme, kādā viņš ir strādājis, ļoti, ļoti atbilst šim te materiālam. Teiksim, tie paši, es domāju, eģiptieši, kas kala granītā savas lielās skulptūras, tur jau arī ir tā granīta nosacītība, viņi jau arī stāsta priekšā, kādai tai formai mazliet jābūt. Tas ir tāda apusēja miedarbība ar materiālam, ar to materiālu dvēseli, ar to cilvēku dvēseli. Zaļkalns bija, teiksim, savā būtībā tāds, kas sevi ilgi briedināja ideju, ja? Un tad viņš, kad viņš pieķērās, tad viņš arī ilgi strādāja pie tā darba, un tad viņam ir tas, ka viņam ir katra detaļa jāizlolo un jāizpēta, un viņam ārkārtīgi būtiski bija materiāls. Viņš izmantoja plaši visus materiālus, bet nu jāsaka, ka priekš tās formas, tās garšas, kādā tā forma iedzīvojās, tas granīts ir īstais materiāls, jo viņam ir tāda pašam jau kā materiālam ir tāda nu, plastiskā, teiksim, lokanība. Ja marmorā, jūs zinat, grieķi un romieši taisīja zem kleitas, vēl visu izgrieza un visādas cakas un plānas vietiņas, tad granīts ir pats par sevi, viņš jau ir tāds rūcošs materiāls. Vai tas būtu uz viņa māmiņām, vai tas būtu uz pat viņa agrīnajiem darbiem. Nu, tā ir ļoti nogludināta, ļoti tāda sabalansēta virsma, to, ko viņš nu, mīlēja slīpēt līdz viņam nu, tādai nesasniedzamai pilnībai. Ilgi izlolojas ideju un tad arī lēni strādājas, lēni un pārdomāt. Un tu vari just, ka katrs viņa pieskāriens ir tik pārdomāts un izjusts. Viņš ir ārkārtīgi tajā lielajā monumentālajā formā tur ir ārkārtīgi niansēta tā attieksme. Un vispār stāsta, ka viņš esot, kad braucis uz Dāniju, uz Baronas Lietuvu, tad esot tā, ka viņš esot nomocījis tos dāņus ar patinēšanu. Nu, viņš esot bijis šausmīgi prasīgs pret tām niansēm. Ir dzirdēti stāsti par to, kad parasti bronzas lējējiem bija problēmas ar to, kad varēja būt jau it kā gatavs tēlniecības darbs un jau sāk veidot jau šo atlējumu formu. Un tad pēkšņi Zaļkalns pieprasa šo darbu atpakaļ, šo ģipsu, jo lūk, tur kaut kāds maziņš kriksīts tev uz jāpieliek klāt, kas nu tad viņa izpratnē varētu raksturot šo nobeigtību vai šo gatavības stadiju. Nu, tā kā dažkārt šie daži milimetri vai pat vēl mazāk, jā, viņa izpratnē bija ļoti būtiski. Viņš esot ārkārtīgi plašas dabas cilvēks bijis. Viņš, piemēram, zāle ir Berlīnē, un viņš ir šeit, un sākās brīvības pieminekļa konkursi, un viņš raksta zālēm, brauc šurpu ātri, jo te ir tāds konkurss tiks risināts, jā, un tas iedomājieties, un vispār cilvēkam, viņš pats piedalījās šajos konkursos, bet viņam nebija tāda šaurība tajā apvārksnī, kad viņam obligāti ir jāuzvar, bet ka viņš ir savu kaut kādu nu, profesijas brāli un dvēseles radinieku arī var uzaicināt un piedalīties tādā konkursā. Nu, man liekas, ka tas priekš manis ir vienmēr bijis tāds ļoti skaists piemērs, kā cilvēks var dzīvot savu dzīvi kaut kādos tajās nu, pats izvēlēties sev to, kad viņam nav jābaidās no tās konkurences un kad neviens viņa vietu jau īstenībā ieņemt nevar. Tagad, kad mēs, protams, esam pie mūsu brīvības pieminekļa ļoti pieraduši un grūti iedomāties, ka viņš ir, nu, ka viņš varētu būt cits, laiku pa laikam tomēr būtu jāatgādina arī par tiem daudzajiem
gan koncepcijas, gan arī formas izpratnes ziņā ļoti novatoriski ar izcinātajiem brīvības pieminekļa variantiem. Un te nu, Zaļkalna piedāvātie brīvības pieminekļa varianti ir ļoti interesanti, ja viņa ir šī alēja ar slaidiņiem, jeb, nu, kā viņš kolonas sauc par slaidiņiem, un tad šī tāda ļoti lakoniskā forma. Nu, es domāju, ka viņš nedarītu Kalnu Rīgā, ja būtu realizēts arī Zaļkalna variants. Zaļkalnam, protams, varbūt laimējās ar to, ka viņš 14 gadus no 44. Līdz 58. Gadam strādāja par pasniedzēju. Tā bija tā tradīcija un tas mantojums, ko Zaļkalns nodeva gan mūsu tēlniekiem, gan lielā mērā, pateicoties tam, ka viņš bija ar šo Parīzes skolas ietekmi, varēja no šīs jau pasaules kultūras mantojuma ienest. Stāsti, ka esot ļoti cienīts bijis pedagogs, esot ļoti uzmanīgs pret studentu. Saka, ka esot ļoti vienmēr mēģinājis izprast to veidojumu garu. Un saka, ka esot pienākot, viņš skatoties un saka, pielieciet varbūt šeit kādu milimetru klāt. Man liekas, ka būs labāk. Un tas cilvēks pieliek to milimetru un tiešām viņš saka, nu es jūtu, kad ir tā forma. 50. gados Balsis domāja par cilvēku vides labiekārtošanu un bija iecerēts uzstādīt tirgu lielu monumentālu granīta cūku. Lai tā kā iedzīmētu par to tautas labklājību, droši vien to stāstu. Un tas projekts jau tā kā virzījās uz priekšu, un tad es tīri personiski zinu no sava katedras vadītāja. Tad, kad es mācījos, Terplauska kungs stāstīja mums studentiem, kad piemineklis, kuru viņš veidoja, te patās aiz dzelzceļa tilta, ir piemineklis 5. Gada varoņiem. Un tad partijas komitejā esot sprieduši, kad cūka virzās uz priekšu un kaut no cūku. Mums taču pilsētā nav piemineklis revolucionāriem, kaut mēs cūku taisīsim. Kā viņš ir pats teica, es nesos viņu kā uz dzīvnieku, viņš ir, bet viņa skatos uz viņu formu, es uz cūku skatos kā uz personību. Tā dabas forma viņiem ir ārkārtīgi, tur ir tik daudz, kā tu viņu var interpretēt, ja? Un tas ir jautājums par tīro formveidi. Kad tu spēj kā tēlnieks to formu interpretēt un tikai tev vien zināmā veidā, un tur ir tas milimetra dzīve, ja, kur tu pieliec milimetru, un viņam ir varbūt mazliet savādāk, bet viņam ir uzreiz cita garša. Paši pirmie Zaļkalna kapu pieminekļi ir divi. Jānim Gaujam, kas ir zemkopim Jānim Gaujam, un Emīlam Dārziņam. Viņam arī ir no visām šīm te mākslas studijām, un kas viņam vienmēr interesējis, ir obeliski. Šie pieminekļi, taisam, tā kā principā ir tas, kas ir veidots, kā tas galvenais akcents ir tas vertikālais obelisks, un tad arī šīs te pamatnes, kas ir kā tādas piramidāles tādu veidojumu, un arī abos šajos pieminekļos ir Zaļkalna veidoti cieļņi. Poruka kapu piemineklis ir viens no skaistākiem. Es domāju, ka mūsu memoriālā tēlniecībā tas ir, varētu teikt, tā kā tāds simbols. Un arī tai poruka, tai piemineklē arī tas uzsvērtais vertikālais. Vertikālais, kas ir šī te tieksme uz augšu un tā ārkārtīgais lakonisms. Daudz pasaulē atzīmē revolūcijas simtgadi, un tūliņ pēc gada būs šī monumentālās plāna simtgade. Tāda, pārskatot šo mantojumu, Zaļkalna piemineklis tiek demonstrēts kā viens no pirmajiem mākslinieciski izcilākajiem sasniegumiem, kuri ļoti dramatiskos pirmajā revolūcijas gada apstākļos tika īstenoti un realizēti, un kuri ir ieņēmuši paliekošu vietu gan pirmās padomju varas pieminekļu
un mākslas kontekstā, gan arī mūsu mākslas kontekstā. Domāju, ka viņām ir divi darbi, kas ir šīs te stāvošās māmiņas. Ja? Tas ir tā kā bēgļa gaits, ja? tas viss tas bēgļa smagums un tas, tā dzīve un tas viss tā saprašana un izjūta. Stāvošā māmiņa ir tajā melnā diorītā un sēdošā māmiņa. Un tad arī vēl trešā, ko viņš ir porcelānā izlējis, arī tāds krūštēls māmiņa. Un šīs māmiņas, šīs it kā tās liekas, ka tas ir no tām Latviju dainām, tās pelēkās kukažiņas, kas ir tā kā tie pelēki akmeņi, tā kā ar seģeniem apsegušās. Visas tas tautas liktenis, tās bēdas un tās sāpes un tā izturība, tā viss arī tajā ir ieliktajā. Tas smagums ar to, kad ir tas padomi laiks, ka tu vairs nevar runāt par visu. Un kad ir kaut kāds tas nogrieznis, kur tu var runāt, kad nevienam nav pretīm, ka tu būsi taisīs māti, un tad tur tā kā tas dzīvo tā telniecība, ja? Bet man šajā te vairs nav tā spēka elpas tādas, kā ir cūkā vai kā ir šajā te piemineklī, ja? Nu, tāda apgarota līdzsvarotība, tā viņam bija viena tāda vērtība, ko viņš arī, manuprāt, tēlniecībā ļoti būtiski parāda un arī viņa paša daļradi ļoti labi raksturo. Viņam ir ārkārtīgi bagātīga un dziļa pasaule bijusi ar to, attiecībās ar to formu, tieši koncentrējoties uz šīm formas niansēm. Un tas man priecē, tas man ārkārtīgi priecē, jo es saprotu, ka tas dod tādu ziņu priekš manis, ka nu, jebkurā pasaulē, jebkurā realitātē tu vari atrast lietas, uz kurām koncentrēties un dzīvot skaistu dzīvi. Ja? Jo te var redzēt, ka cilvēks ir dzīvojis skaistu dzīvi.